Sveiki! Klāt ir ilgi gaidītā izlose starp tiem cilvēkiem, kur nobalsoja par kādu no BūtLV un HP vasaras konkursu video, kā arī sakoja BūtLV lapai Draugiem LV portālā. Tā kā, lai piedalītos šajā konkursā, bija jābūt izpildītiem abiem šiem nosacījumiem, taču šeit man ir 573 Draugiem LV profili D, kur piedalījās HP CompaCube Presario CQ56 portatīvā datora izlozē. Un laimīgais cilvēks ar profili D ir... 1, 5. 2508. Apsveicam Lienu Grīnbergu. Aicinam pārējos palikt kopā ar BūtLV, jo drīz jau gaidāms konkursa sadarbībā ar Canon, kurā būs iespēja tikt pie lieliskas fotokameras.